Rīgas dzelzceļa Mežielas krustojumā Tukumā alaži ir intensīva autoplūsma, un arī satiksmes negadījumi šajā vietā nav retums. Lai situāciju mainītu, uzsākta apļveida krustojuma izbūve. Tomēr remontdarbu laikā šī vieta kļūs vēl bīstamāka. Pa vienu it kā braukšanai atstāto joslu pārvietojas gan automašīnas, gan riteņbraucēji, gan arī gājēji. Jā, šeit ir zarbu. Un kā tad šobrīd jūties droši tās teikt mašīnām? Nē. Nu, nav vispār, kad lietas līd, tad vispār es gāju kaut kur uz vējumā, ar augšu un kaut kā nāca pāri. Nu, grūts ir ziet ir. Nē, nē, šeit arī, kad bija darbiņi, tad man pa ceļu bija jāiet. Protams, nedroši, jā, bet jāpiecieš. Kājām gājējiem gan uzstādīt ceļazīmi, kas norāda, ka krustojums būtu jāšķērso pa otru joslu, bet sekojot norādei, var nokļūt tikai grāns kaudzē. Es nesaprotu, tur, kur viņi liek, viņi pārbīd viņus, es nezinu, pa to pusi jau es nevaru tikt uz līdz stacijai. Tā kā man jānāk, te vien jāgaida, ka kāds palaidīs man uz priekšu, tad es Sijās Trabak brigadieris skaidro, ka sākotnēji bijusi ieceru šo krustojumu remontu darbu laikā satiksmē slēgt, tomēr to nesot izdevies panākt. Bet ja kāds apjūkot, celtnieki tomēr mēģinot palīdzēt šo šķēršļu joslu pārvarēt. Pirmo reizi tātad veidojot šo iepirkumu bija paredzēta apbraukšanas kārtība pa citām ielām, bet tā kā tās saucamās izmaksas, par šo apbraukšanas un noteikti ar apiešanas iespējām bija ļoti dārgas, tātad šo projektu satiksmes ministrija neatbalstīja un viņš tika noraidīts. Pārstrādātais projekts, kas šobrīd tiek īstenots, ir apmēram par 95 tūkstošiem latu lētāks, tomēr iedzīvotājiem daudz apgrūtinošāks un nedrošāks. Darba grafikā celtnieki gan iekļaujoties un paredzēts, ka jau līdz valsts svētkiem ietves būšot izbūvētas. Sandra Leitāne, Andris Pāns. TV Spektrs.